Я? И туалет. И туалет. Смотри. Сряд дивс какао, по-моему. Как Петя Резис сделаешь какао? Бенни. Можешь больше день поставить, но если кафе, и будет какао. Да, мы сразу. Выкару. Поставить. Мы с лидзинемся. Если им баудить зелтый рубль. Latvijas stāstu viešņi šoreiz ir ogrēnēta Jana Iesalniece Pikše. Jana jau 19 gadus vada ceļotāju grupas pa pasauli. Uz jautājumu, vai ir kādreiz skaitītas valstis, kurās ir būts, Jana atbild, meita reiz ir mēģinājis, bet tas tomēr līdz galam nav atbildēts. Jana ceļojas gan pa Eiropas valstīm, gan bijusi Brazīlijā, Taizemē, Namībijā un citviet. Viņa ceļotājs pūrs ir gana plašs. Tāpēc arī šoreiz kopā ar Janu pastaigā pa ogri, zelta rudens noskaņās, meklēsim atbildes uz jautājumu, kas ir mūsu Latvijas turisma kods, un ne tikai. Nu, čau, Jana! Kakao esam nopirkuši veiksmīgi, un kā mēs teicām arī pārdevējiem, dosimies baudīt zelta rudena ogrē. Un mans pirmais jautājums būtu par to ogre. Ko tu šobrīd dari un ar ko nodarbojas ogrē? Nu, es esmu atgriezusies ogrē. Es biju ilgus gadus prom, kaut kur riņķi apkārt. Un dzīvoju tepat netālu no ogres, bet dzimusi un augusi mācījusies visu mūžu vidu kā ogrē. Mm. Bet tad tie dzīves līgloči pavērsieni esmu atgriezusies ogrē un esmu ļoti pateikami pārsteigta par savu dzimto pilsētu. Jo ne tikai rudenī, kad tā ir tik krāsēm, bet, nu, principā, tas ir liels gandarījums staigāt pa ogri, sakoptu kārtīgu, skaistu pilsētu. Tad, tas jautājums būtu par to, tu jāatgriezies ogrē, bet kas bija tas mērķis, kāpēc atgriezies? Nu, mērķis, es nevarētu teikt, ka mērķis, bet, nu jā, apstākļi diktēja tā, kad es sapratu, ka es to savā dzīvē noformulēju kā piezemēšanos. Nu jā, ir kaut kādā brīdī mums uznāk tāda vēle. Jā, vārdi visiešākajā nozīmē, jo ilgus gadus es strādāju turisma jomā, visizteiktākā veidu grupas pa pasauli. Un tā lidostu un lidošanas un prombūšanas tā aura un tā situācija man likās, ka es esmu prom visu laiku. Tad tagad man gribējās piezemēties. Nu, tad es esmu piezemējusies Latvijā un par lielu laimu, pašai par lielu patikšanu ogrē. Mm-hmm. Ko tu dari? Strādāju ogres vēstures un mākslas muzejā par muzeja pedagogu un gīdu. Nopietni jā. Skan muzeja pedagogs. Muzeja pedagogs, jā. Ļoti nopietni. Tā ir tāda ļoti interesanta profesija. Darbs ar cilvēkiem, kas nāk uz muzeju, mm-hmm. nu, protams, arī pilsētā, bet tas ir visu mūžu bijis mans darbs, būt ar cilvēkiem, stāstīt, rādīt to, ko es zinu. Reizēm ir jāatklāj no jauna arī pašai, kopā ar cilvēkiem, kad braucam un ejam. Un tāpat arī ogrē daudzi atbrauc pārsteidzoši daudz, man tas bija liels pārsteigums, ka man arī angļu valodas zināšanas ļoti nodara, jo brauc ļaudis no visas pasaules uz ogri. No Oregonas. Pēdējais lielais pārsteigums bija, kad muzeja apmeklējies no Irānas. Wow, kas jums atpaduši? es biju tik pārsteigta, viņi runāja savā starpā. Man nesaprotamā valodā, es domāju, laikam no Izraels, un es nenocietos un vaicāju, no kurienes jūs esat, kas tā pa valodu. Jā. Es saku, persiešu valodu, mēs esam no Irānas. Wow. Un no Oregonas arī bija ļaudis. Es runāju par tādiem, kas nav pieteiktās grupas, kas atbrauc. Tiešām kā pārsteiguma moments. Ienāk vienkārši muzejā, tad šeit mēs esam, ja? Te mēs esam un izrādās, viņi ir no citas pasaules malas. Un protams, no Krievijas, no Ukrainas, no Lietuvas grupas brauc. Un daudz jāstrādā arī ne tikai latviešu valodā. Tas man bija tiešām īsts mm-hmm. pārsteigums. Jana, mēs sākot raidījumu iepazīstinājumu tevi kā cilvēku, kurš ir ļoti daudz ceļojis un 19 gadi ir pavadīti kā strādāt kā gidēni. Saprot, arī joprojām to dari. Nu, mazliet daru, jā. Pirmkārt jau šeit ogrē, bet arī citur pasaulē. Īsti par ceļošanu to nevar saukt. Es domāju, ka daudziem ir priekšstats, ka gids ceļo un viņam vēl par to piemaksā. Vienā labi. Bet tas ir tiešām grūts darbs, ļoti atbildīgs darbs, un tur ir ļoti daudz enerģijas jāieliek, ļoti daudz jāmācās.
Pat ja tu brauc 8. Reizi uz to valsti, vienalga tu gribi kaut ko jaunu pielikt klāt, stāstāmu par situāciju, kāda mainījusies un tā tālāk. Tā kā par to ceļošanu, bet 19, jā, šī 19. Sezona, kad es kaut kur vēl tomēr aizvedu kādu. Kas ir tāds bijis pēdējais no galamērķiem, kuri būtu? Pēdējais galamērķis bija, manuprāt, Īrija. Zem Britu salas ir man viena no mīlestībām. Jā, tā tas izveidoja? Es tur biju aizbraukusi mācīties, mācījos valodu un mazliet arī turismu. Bet tāpat laikā man tur ģimene dzīvo šobrīd un tad līdz ar to tā saitne ir ļoti, ļoti liela. Kā, kurā brīdī sākās tā interese vai kurā brīdī atskāra to, ka ceļot un iepazīt citas valstis un arī citiem stāstīt par to, ir tas, kas tevi aizrauj? Kāzu ceļojumā mēs aizbraucam uz Vāciju, uz Saksiju, Šveici, uz Drēzdeni. Un tad man pirmā reize ienāca prātā doma, bet es taču arī varētu tā stāstīt. Nezinu, kāpēc. Es nezinu, kāpēc. Bet tā doma pamodās. Un tad es uz Norvēģiju vēl aizbraucu. Un tad arī man šķita, ka kāpēc es nevarētu būt tā, kas rāda un stāsta. Nu, bet laikam tas tā ne no kurienes nerodās. Tad tā sajūta kaut kur viņa ir iekšā. Bet jā, nu, patiesībā tāda pasniegšana ir mana arī pamata profesija. Es beigusi universitātē pedagoģijas psiholoģijas fakultāti un klāt mācījusies nepārtraukt arī to turismu pēc tam. Nu, tā tas ir diezgan loģiski. Nu ko, Jāna, esam atnākusi līdz vietai, ko varētu teikt sauc par tādu ogres sirdi šeit ogres upes promenādē. Un rudens ir tajā īstajā savā ziedonī. Kā ir ar tām ogres vietām? Nu tad kāds atbrauc uz ogri? Nu kas ir tāds top 3, ko ieteiktu apskatīt? Redzi, ogre ir ļoti kompakta. Tas ir milzīgs plus. Atbraucot pusotras stundas laikā, kamēr tu vēl neesi noguris, tu var ļoti daudz redzēt. Ja, vēsturiskā brīvības iela ar skaistajiem namiem un, protams, upes promenāde, kas tagad ir labiekārtota. Un var iet dažādos virzienos, gan uz veco daļu, teiksim, pa brīvības ielu, pa centra vietām. Jo katra ieliņa, katrs nams ir tāds atsevišķs stāsts. Un ieejot kafenīcā, padzerot kādu kafiju vai kakao, kā mēs šodien. Ja tu atpūties un dodies tālāk, un ogrē ir vēl viens pluss, ka var pabraukt pavisam maz, un tu atrodies burvībā, nu, piemēram, Zilijos kalnos. Ja, tu vari staigāt, peldēt vasarā, kāpt augšā tornī, Rīgu redzēt. Ja. Un tās visas lietas summējās. Summējās ir iespēja aktīvi darboties, ir iespēja atpūsties. Mēs te esam apsēdušās uz soliņa, bet tādu vietu ir daudz, kur var apsēsties un pameditēt. Un ir taču pludmales un tā tālāk. Tāpēc ogre ir ļoti nu, tāda ērta atbraukt un atpūsties. Un, ja tu prasi top 3, nu, es teiktu, vēsturiskais centrs, pa lēnām izstaigāt pa vēsturiskajiem namiem, cik tiek iekšā, cik ne, un tad braukt uz Zilajiem kalniem noteikti. Ja. Mums, protams, ir pārogrē parka zonas, ja, un var doties. Es jau, man ļoti patīk, es vienmēr iesaku, ja ir gājēji un aktīvi iziet arī dambi, kas tagad ir labiekārtots un pa jaunu atjaunots. Tur var braukt ar velospēdiem un noparkojot mašīnu pie sūkņu stacijas, var mierīgi braukt gan uz Ikšķils pusi, gan uz ogres pa dambi. Ja. Nu, manuprāt, tās ir tādas milzīgas, ļoti labas pievienotās vērtības. Ja. Jo cilvēkam, aizbraucot uz Parīzi, viņš jau rēķinās. Parīze ir milzīga, skaista, bez gala, bet cik reizes es ēdīšu, cik es pasēdēšu un cik tas maksā. Ieeja katrā muzejā, ja. Tad ogrē tā ir vienkārši nu, viena bauda, liela bauda, staigāt, atpūsties, viens kakao vai kafija, kūka un neit tālāk. Nu jā, īstumā, tu jau tā arī aizved līdz tam manam jautājumu par to, nu, ir redzēts tik daudz. Un tas, kas ir tas, ar ko mēs ne tikai ogri, bet arī kopumā Latviju varam uzrunāt, lai pie mums braukt? Nu, tas dabīgais, ja, jo man ir iespēja salīdzināt, es esmu dzīvojis reāli prom svešumā. Vairāku, lielākus laiku posmus, gadu, pusotru, un atbraucot, to nevar nepamanīt, to starpību. Ja? Un es redzu, ka nu, tīri nu,
personiskā viedokļa. Man bērni dzīvo prom Eiropas metropolē un atbraucot, viņi tieši to dabīgo grib uz laukiem, mēs braucam uz jūru un tas viss ir, angļu valodā ir tāda walking distance, vai var aiziet vai aizbraukt un tas ir viss stundas jautājums, ok, ja tu gribi uz Liepāju, tas ir vairāk stundas, bet tas ir tas Latvijā, tas jaukais, tas kompaktums un iespēja, jo tu nevari aizbraukt uz Londonu un pa dienu, pa divām visu apskatīt, tas nav iespējams. Ogrē ļoti lielā mērā tu to priekšstatu un to sajūtu, to aura dabūs pa to dienu. Un Rīgā? Rīgā arī jāzina, kur iet. Jāzina, uz kurien iet un jāpastudē, kāpēc es gribu redzēt to Rīgas daļu. Nu, kas vecrīgi ir viens kvadrātkilometrs. Protams, ka var. Tu tā minēji par to, ka tas tāds gana sažģīts process vadīt ekskursijas. Nu, no kā tad veidojās tās komponentes? Nu, cik tad ir? Kas ir tie? Kas tie grūtumi? Kas tie grūtumi, jā. Tiklīdz tu paņem no bīroja papīrus, naudas un visus šos te papīru darbus un tā. Tī, viss atbildība nonāk viena cilvēka principā redzes lokā. Tātad gīts ir tas, kas pateiks arī šoferim, un kas notiks. Vai tā ir ļoti ordināra situācija, normāli, ka viss iet pa gludo, vai ir kādi šķēršļi, aizķeršanās, tad vienalga atbildība ir uz gidu. Un gids būs tas, kas pateiks galvārdu. Mēs tātad pārceļam šo objektu, tilts ir nojaukts, mēs braucam citur vietā, liekam kaut ko citu. Cepa nakti augšā to situāciju atrisina. Protams. Vai dari kā zini, bet tev ir jāatrad atpakaļ mājās. Nu, taču apmierināts cilvēks. Viņš ir krājis šim ceļojumam cits gadu. Cik tad aizņēmies naudu. Kāds aizņēmies naudu. Un tev ir atbildība par to, ka viņš atbrauc vai apmierināts atpakaļ. Bet vēl viena liela nians. Neviens nekad neiedod gatavu, ko tu tur rādīsi un stāstīsi. Teiksim, tev pasaka, ka tev klients ir... Tātad slēdzot līgumu, viņš zina, ka viņš tiks aizvest uz Lielo kanjonu, bet ko tu stāstīsi par Lielo kanjonu un kā tu viņu rādīsi? Principā ir gida ziņā. Ja? Un tā ir milzīga atbildība. Neparādīt un par maz nepastāstīt, par daudz neaizrauties. Un saplānot laiku, jo ir jāpaspēj uz nākošu objektu, un tai nākošu objektā ir darba laiks, kur tu netiks iekšā, ja tu būsi par vēlu. Ja? Nu, tas viss ir tāds milzīgi tāda piramīda. Ja tu to vienu ķieģeli no apakšas nojauc, tur netiks augšā nekādīgi. Vienmēr jau patīk paprasīt arī tās lielādas kādreiz kaut kāda kļūme vai aizķeršanās. Vai mīstēkļi ir bijis dažādi, taču autobusi salūst un... Un ir vēl visādas lietas, kur tev rokas nolaižās, un tu saproti, ka šito es tagad nevaru vairāk nekādīgi dabūt gatavu. Bet man autobusā sēž 40 cilvēki, 4 30 cilvēki, un kaut vai tie būtu 15 cilvēki, bet viņi ir atbraukuši atpūsties un ceļojumā. Un tad viss tas ir jādabūt tā. Vai turismā var runāt par tādām modas tendencēm vai mainībām? Nu, es piemēram domāju, Kas ir tas, uz ko mēs orientējamies vai koncentrējamies? Viena lieta ir vēsturiskais materiāls, backgrounds, kā saka angļu valodā, ja. Bet otra lieta ir tādas modas tendences. Pēdējo, teiksim, 10 gadu ļoti izteikta tendence ir gastronomiskā daļa, ka tiek uzsvērts, ka katra valsts ir un katra kultūra ir ar to savu virtuvi. Un ir tādas mega valstis, kas ir topā. Tur Peru, piemēram, daudzi gurmāni brauc uz turien, gardēži, ja, kas grib izbaudīt tās visas tās garšas sajūtas, ja, jo tā virtuve ir atšķirīga, protams. Nu, jā, mums Ogrē ir, kā es dzirdēju, tādu jēdzienu, mums esot kafejnīcu jūdze. Nu, tad uz tās brīvības ielas tiešām ir tik daudz to iespēju ieiet un pagaršot un pamieloties. Tā gastronomiskais turisms, ja, kad bauda tieši ēdienu, ir ļoti populārs. Jā, nu tas jau, man liekas, arī vēsturiski, man liekas, Francija un viss, tas ir tāds pamats, kā ir būvējies. Jā, nu citi saka, nu es, piemēram, varu teikt, es uz Itāliju lielu prieku braucu, bet man, nu tie visi tāds pastas un makaroni, tas viss, pīcas, tas galīgi nav mans, ja, bet ir vietas, uz kurien es braucu, un es zinu, es to noteikti atkal paņemšu un pagaršošu. Un tāpat tev ir Latvijā, protams, ka
Un kas tad ir tāds Latvijā mums ir? Nu, kas tad mums ir? Mums ir ļoti daudz no ģermāņiem, no vāciešiem, štovētu kāpusti. nu, latvieci vienmēr ir štovētu kāpusti, protams, un ziemai sagatavojas. Un latviešiem, protams, ziemās, ziemasvētku cukšs, nu, kuras ir vienmēr bijis galdā. Zemnieks to ir sagādājis, kartupeli izaudzējis, un vienkārši kā tu viņu pasniedz ar mīlestību, pagatavo, pasniedz, stāsts blakus, un tad jau... Šis, man liekas, būs tāds saržģīts jautājums, bet tomēr nu, tālākais punkts un tāds interesantākais vai aizraujošākais, ko pati esi redzējis un piedzīvojis. Jā, bieži prasa, kur tev vislabāk patīk? nu, nav tāds, kur, jo es esmu diezgan tāda realistiska, jo tu nevari braukt uz Vietnamu un sagaidīt tur Manhattanu vai otrādāk, jā. Ārkārtīgi skaistas zemes ar katru savu šarmu. Jo, ja man jāuzskaita, kur es esmu bijis, nu, tad jāsaka tā pa lielam visu, nu, tā daudz kur, teiksim tā, ja. Bet kur labāk patīk, nu, īsti es nevaru pateikt, jo tad, kad es braucu, es esmu tik daudz gatavojusies, ka es jau to situāciju apmēram zinu, ja pat es pirmoreiz braucu uz turieni. Nu, lūk, un tāpēc pateikt, kur viss fēnāk un kur es noteikti gribētu dzīvot, nu, dzīvot es gribu šeit un es dzīvoju. Un tā, bet kur vislabāk patīk, tā es nevaru teikt. Tālākie galva mērķi, tālākais man nu, tūlīt būs. Tā būs Jaunzēlande. Tas būs tiešām attālums ziņā viss tālākais punkts. Bet ir būts Āfrikas pašos dienvidu Āfrikā, Namībijā. Ir būts Peru un Bolīvijā, protams, Āzijā. Un tā kā to tie galva mērķi ir bezgalu dažādi. Un tepat Eiropā, protams. Nu, ja tad Jaunzēlande tas bija tāds mērķis, ko gribējās aizbraukt? Vai ir vēl ir tas saraksts, ko gribās apskatīt? Man laikam ir saraksts, kur es noteikti negribu. Es, ja es būtu gribējis, es aizbrauktu. Jā, kur es absolūti arī esmu savā turismu kompānijā pateikusi, ka nē. Piemēram. Tas jau ir tāds, ja jau šādi vēzina. Jā, tā ir intriga uzreiz. Jā, es esmu pat pāris reiz. Nu, neskāpēc es ne... Noformulēsim to tā, ka es neesmu gatava. Mm-hmm. Pagaidām doties uz, piemēram, Indiju. Es vienkārši neesmu tam gatava. Es gribētu, es, protams, tur sen jau būtu aizbraukusi. Nu, Jaunzēlandi es tagad esmu paņēmusi kā izaicinājums sev. Uz Austrāliju laikam es vēl pagaidām. Nē, bet varbūt, kas to zina? Mainīsies. Un Japāna. Es esmu tagad sapratusi, ka uz Japānu nē, bet tie ir tāds mans subjektīvs sajūts, kāpēc nē. Man kāpēc tā stāv šis gadžets? Vai tas, nu, telefons šobrīd ir izaicinājums, jo, nu, viens savot ekskursijās vai nav šis, šādi neskaries, tu stāsti kaut ko notikumiem, bet tas cilvēks sēž telefonā. Ir tāda. Jā. Tas ir izaicinājums šodien gidam cīnīties nu, ar... Man nav jācīnās ar to. Ja tevi interesē, tu klausīsies, ja ne, tad es tev pilnīgi atļauju šobrīd baudīt to, ko tu gribi. Jā, tas, tā nav mana cīņa. Ja tu esi grupā, ja tu esi man kompānijas biedrs, mēs ejam katrs skatāmies un baudam savu, ja tev to gadžetu vajag, tad to ar viņu arī darbojies. Nu, kādas problēmas? Un tu pa vidu kaut ko nofotografē, kaut ko jau tu dzirdi, ja? Tā taču nav spiesta lieta ceļot vai klausīties vēsturi, ja? Jo Man gan ir ļoti, ļoti patīkam bijis te pat netālu pie Luterāņu baznīcas, kur mēs ļoti bieži beidzam savus ogļus ekskursijas dzirdēt tos cilvēku pateicības vārdus. Man ir teikuši, tā man tā vēsture vispār neinteresē, bet cik tas bija interesanti iet te cauri un to visu dzirdēt. Tā kā, ja mazliet ieklausamies, mazliet atļaujamies tam stāstam. Atveramies. Atveramies, esam atvērti. Tad reizēm tu pats saproti, ka nebija gan interesanti, jā. Otrs arī, man liekas, ka tas šodien mēs varam telefonu atrast informāciju par jebko. Nu, Googles mums piedāvā, vai arī tas nav tomēr izaicinājums, nu, braucot uz kādu vietu. Zini, es tev vienu piemēru, pavisam vienkārši piemēru. Es pati esmu sapratusi, ka izlasīt, tā ir viena ļoti vērtīga lieta, grāmatu, un par, piemēram, tagad es braukšu uz Jaunzēlandu lasīt par balto mākoņu zemi garam, Tas viss ir ļoti skaisti, bet aizbraukt, ieraudzīt, pataustīt, sasmaržot ir pavisam cits. Viens ļoti klasisks piemērs. Mans vecākais dēls, viņam bija 13 gadi, un es viņu paņēmu grupā līdz uz Peru. Un bija grūti puikam, jo bija laika starpība un liela, un miegs nāca, tad, kad Latvijā bija nakts, bet tur bija diena. Bet tagad mēs aizbraucām uz džungļiem, un Amazonas džungļos viņš liānās šūpojās, viņš teica, mamu, To nekad nekas nevar aizstāt.
Ja, viņš teica, tas ir kaut kas tāds, nu, nu, kaut vai tāds par Tarzānu, ja, kā viņš šūpojas. Un viņš saka, saprast, kas ir džungļi, var tikai tad, kad tu aizbrauc uz džungļiem. Un kas ir augstkalni, tu var saprast tad, kad tu esi tur bijis. Un arī ogri var saprast tad, ka nevis tu paskaties skaistas atklātnītes un skaistus skatus ar tiltu un krāsainiem kokiem rudenī, bet ir jāatbrauc un tā promenāde jāaiziet. Un nu, tas kakao ir jāizdara ar baudu uz soliņa sēžot. Un tad tu vari pateikt, tas ir mans viss caur, to man neviens nekad neatņems. Ja? Jo tie gadžeti, viņi ļoti daudz informācijas dod. Mēs esam privileģēti, ka mēs tik daudz ko varam atrast informāciju, izlasīt, salīdzināt, mēģināt saprast. Bet sajūtas nekas nevar aizbraukt. Un, jā, un tad man vienmēr liekas, šķiet tā, ka tas puika man toreiz pateica svētus vārdus, ka ir jāizbrauc un tais lijānās jāizšūpojas. Bet kāda informācija, nu, kas ko teica arī pirms nevar mājas darbu, kas jāgatavo, mm-hmm. nu, tad tas ir vēl lielāks izaicinājums atrast to, ko laikam nevar šeit atrast. Jā, tas ir ļoti liels darbs, tas ir ļoti, ļoti grūti. Nu, viena lieta, ka cilvēki brauc atpūsties un ieraucīt, un tad jau varbūt tas procents, kas studē tik smalki kā gīts, jau ir ļoti mazs, jā. Bet grupās ir ļoti gudri cilvēki un ļoti informāti, izglītoti un mums ir vienmēr par ko parunāt. Un tāpēc jābūt ir informētam gan tev, nu un labi ir, ja atbraucēji, līdzbraucēji ir arī informēti un ieinteresēti. Un tas laikam arī būtu tāds novēlējums, ko vēl vienmēr ir tie cilvēki, kuri grib zināt, kas atbrauc. Ļoti labs novēlējums, jā. Un bieži vien ir, kad padod kādu ideju. Ka mēs varētu to vai šito, un es skatos, laiks ir mums vai nav. Pašai arī gribas. Nu ko, tad Jāna vēl veiksmīgi ceļojumi uz Jaudzēlandi. Oh. Lai vēl to 19 gadu plusiņā būtu vēl 10 gadu. Un, nu, paldies par skaistu sarunu un pastaigu Zelta rudenī ogrē. Paldies tev arī, paldies.